Daudz šķēpu Latvijā tiek klausts par to, kāds būs elektroenerģijas patēriņš nākotnē un kā mēs šo nepieciešamo elektroenerģiju saražosim. To tad mēs arī jautājām Latvenergo biznesa attīstības direktoram Uldim Muciniekam. Kāda tad ir elektroenerģijas patēriņa prognozes 40. pēc 30. gadiem, teiksim tā? Jā. Nu, laikam, punkts numur 1, kas ir jāpiemina, kad elektroenerģijas patēriņš un tā dinamika ir indikators tam, cik ekonomika ir spēcīga un augoša. No tāda viedokļa mēs, protams, visi vēlamies redzēt spēcīgu ekonomiku, un mēs ticam, ka mūsu ekonomika augs un elektroenerģijas patēriņš tam sekos. Ja domājam jau varbūt par perspektīvu 2040. gads, tad es atļautos minēt, ka būs laikam viens no 2 scenārijiem, proti, kā minimums mūsu patēriņiem tautsēmniecībā vajadzētu pieaugt par 50%, ko mēs varētu sasniegt tā normāli, organiski turpinot mūsu ekonomisko izaugsmi, savukārt attīstoties vairākiem jauniem tautsēmniecības sektoriem, kas šobrīd uzņem apgriezienus Eiropā, piemēram, datu centri, piemēram, zaļo degvielu, alternatīvo degvielu ražošana, varbūt arī ūdeņraža tālākai attīstībai. Es domāju, ka patēriņiem ir visas iespējas arī dubultoties. Un kā tad Latvija varētu pēkšņi sākt ražot 2 reizes vairāk elektroenerģijas nekā tā spēja ražot šobrīd? Jo, ja es pareizi saprotu, esošās ražošanas jaudas ir noslogotas. Nav tā, ka mums ir jaudu rezerve, ko mēs varam vienkārši palielināt ražošanas apjomu. Es domāju, ka tas process būs vairāk tāds pakāpenisks. Kādā brīdī mēs piemēram, kā tagad, teiksim, attīstam jaunas atjaunīgās enerģijas ražošanas jaudas. Kaut kur viņām sasniedzot optimālo līmeni, tālāk, teiksim, mums parādās spēlē, ja tā var izteikties, baterijas, akumulātori un uzkrājēji, kas ļauj šo enerģiju, kas ir atjaunīga enerģija kopumā, varbūt viņas ražošana ir nekontrolējama, kad saule spīd, tad viņa ražojās, kad vējš pūš ražojās, tad pārbīdīt no kaut vai no dienas stundām uz nakts stundām vai tam līdzīgi. Tas ļauj it kā kaut kā nosekt tādu pirmo patēriņa pieaugumu. Tāpat tālāk ir tehnoloģiskā attīstība. Redzam, pasaulē attīstās arī tehnoloģijas, kas ļauj elektrību uzkrāt arī ilgāk nekā tikai dažas stundas, kam paredzētas esošās tehnoloģijas. Un visbeidzot, arī jaunu bāzes jaudu attīstība reģionā ir tas, bez kā mēs, manuprāt, neiztiksim, ja gribam šo patēriņu pieaugumu dubultot. Vai es pareizi sapratu, ka periodā līdz 40. gadam tomēr galvenokārt mums ir jārēķinās ar jauniem saules un vēja parkiem un baterijām? Un tās jaunās bāzes jaudas, kas tas būtu, atomenerģētika vai teci jauni vai kaut kas cits, tas ir tā kā periodā pēc tā 40. gada drīzāk gaidāms. Es varbūt nebūtu tik piesardzīgs. Kaut vai, ja mēs, protams, ka, piemēram, ja mēs paņemam atomelektrostacijas būvniecību, projektēšanu, attīstību, tas ir apmēram 10 gadus posms. Kaimiņi Igauņi redzēs, kā ies ar tālākajiem, kaut kādus varbūt pirmos pāris soļus ir nogājuši. Tāpat mēs, teiksim, redzam, piemēram, atkal vairāk tas ir varbūt šobrīd Igaunijā, kuriem ir svarīga arī šo te jaudu esošo degslānekļu jaudu aizvietošana ar kaut ko, kas ir klimata neitrālāks, arī ir izsludinājuši konkursu uz piemēram, jaunu gāzes staciju būvniecību. Tā kā es nebūtu tik pesimistisks, kad līdz šim 40. gadam nekas arī no bāzes jaudām attīstīsies, neattīstītos.